Re! Viss ēters ir te! Un, lai skaidrotu, vai pašreizējais Covid-infekcijas izplatības pieaugums liecina par satraucošu tendenci un kā vērtējami topošās valdības iecerētie darbi veselības aprūpes jomā, esam uz interviju aicinājuši Rīgas Stradiņa universitātes profesoru Ģirtu Briģi. Labrīt! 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 Tomēr, ar jūs atļauju par Covid arī sāksim, tas gan nav pašlaik tāds varbūt ultra temats, kāds tas ir bijis viss iepriekšējās sezonas, taču par datiem saistībā ar pieaugumu stacionēto pacientu skaitā un kopējā izplatībā. Kā jūs raugāties tāda regulāra svārstība, ko epidemioloģiski varbūt nav vērts par satraucošu atzīmēt, vai tomēr jābūt ir jau tā acis drusku jāpavar platāk? Nu, šobrīd tie skaitļi, tā svārstība, kas ir tiešām atbilst jūsu terminam normāla svārstība vai pie maziem skaitļiem nelielas svārstības īstenībā, nu, tā īsti neko nesaka par to, ka tas būtu ļoti bīstami jeb draudoši. Un es paskatījos vakar arī Eiropas datus par to kopumā, kas notiek ne tikai Latvijā, bet Eiropā. Un pēdējās nedēļas laikā nedaudz ir kopumā Eiropā pieaudzis jauno gadījumu skaits, tas ir par kādiem 5%, bet tas ir ļoti nedaudz, un pie zemes kopējās saslimstības šādi mazi pieaugumi īsti par tendencēm vēl neliecina. Jā, un jāteic, ka tas, ka slimības izplatība ir mazinājusies, tā nav tik smaga iemesla vairāk. Viens, protams, vakcinācija, daudz cilvēku vakcinējās un ir šī imunitātes bariera. Otrs, arī tas, ka pats vīruss modificējās, zinām, omikrona variants arī nav tik traks, kā bija iepriekš delta un alfa. Cik liels ir risks, ka omikrons esošais varētu pārmodificēties uz kaut ko smagāku? Pašlaik ir doma, ka kopumā tas nav liels šis te risks. Viņi nevar izslēgt. Protams, vīrusa daba ir tāda, ka jebkurā brīdī viņš var mainīt savas īpašības, un tas ir visiem vīrusiem gan arī raksturīgi. Tā kā garantijas dot, ka noteikti nekas tā nav iespējams. Bet nu, šobrīd tā straujā izplatība, lipīgums šim te omikrona variantam liecina par to, ka viņš dominē šis te variants, un līdz ar to ir pamats cerēt, ka var, nu, iespējams, ka mums tuvākā laikā varbūt nedraud jaunas lielas nepatikšanas. Protams, svarīgi, kā jau pieminējāt, Eiropas kontekstu raudzīties un arī pasaules kopumā, jo, kā mēs esam arī iepriekš redzējuši, tad tas, ja kaut kas notiek pie mums, tās tomēr ir atbalsts no pasaules, kamēr šis vilnis līdz mums arī nonāk un atveļas. Tieši tāpēc par to kopējo pasaules kontekstu vēlējāmies vecāt arī par Ķīnu. Tur, starp citu, ļoti šī Ķīnas nulles Covid, nulles tolerances politika pašlaik, nu, tā saka, tā kā ļodzīties arī cilvēku protestēs, diezgan daudz izgājuši. Kā jums izskatās, vai no tā pieeja tur varētu mainīties un kā tas arī savukārt globāli var bez tam atspoguļoties? Ļoti iespējams, ka mainīsies, jo to jau parāda, kas notiek Ķīnā. Jo vienmēr ierobežojumi cīņa ar infekciju, tas ir jāsabalansē gan sabiedrības funkcionēšana, intereses un, protams, sabiedrības drošība, lai tas viss būtu līdzsvarā. Un tāda nulles tolerance pie situācijas, ka vīrus, nu, attiecībā uz nāves risku, uz letalitāti nav tik liels, nu, tas varētu būt arī grūti saprotams un uztverams sabiedrībai kopumā. Jā, nu, savukārt, lasot arī ziņas par citām saslimšanām, par leģionāru slimību, pēdējā laikā ir tādi satraucoši patiešām dati. Slimība, kas Latvijā ārkārtīgi reti iepriekš ir tikusi reģistrēta, šogad patiešām daudz gadījumu. Skatītājiem arī atgādināšu, ka kopumā pēdējos 5 gados bija 225 saslimšanas gadījumu, un no tiem šogad jau ir 189 tikai Rīgas reģionā vien. Ļoti iespējams, tas ir saistīts ar pazeminātu ūdens temperatūru. Leģionelozi, šī slimība, pēdējos 2 gados ir šie skaitļi ir lielāki. 2021. Gadā bija vairāk gadījumu salīdzināt ar iepriekšējo, un arī šogad ir šo gadījumu vairāk. Nu, pagājušā gadā īsti vai mēs varētu saistīt ar kādiem apzinātiem, neapzinātiem faktoriem, pagrūti šobrīd ir izdarīt šādu veidu secinājumus. Taču saistībā ar to, ka mēs esam sākuši dzīvot topības režīmā un šo ūdeni var būt netik daudz sildīt, tad ir
pamats bažām un cilvēki satraucas par to, ka tas varētu būt papildus riska faktors. Un sasaistīt šobrīd tieši ar šo ūdens temperatūru laikam, jo atkal, ja iepriekšējos gadies tie bija 30-40 gadījumi gadā, tad šobrīd 50-60 gadījumi pagājušā gadā un arī šobrīd. Nu, jāsaka, ka tām bažām var būt, lai arī pamats, tā profilakse tad attiecībā, jo mēs zinām, ka šī slimība izplatās, ka baktērija vairojas siltā ūdenī. Tas ir ūdenī temperatūrā starp 20 un 45 grādiem. Un tas nozīmē, ja ūdens ir mēreni silts un viņš nekad nav karsts, un it īpaši viņš ir stāvošs, viņš nav ilgāku laiku, nu, nav tecējis, ir kādos rezervuāros, un ne tikai ūdenī, tas var būt arī kondicionieros vai gaisa mitrinātājs tas var būt. Tātad tam vajadzētu varbūt arī šobrīd pievērst uzmanību, nepārspīlēt. Pavisam īsi, ko darīt cilvēkam, nu, lai tiešām sevi tad arī pasargāt? Piemēram, nu, ja cilvēks ir pieredzis ar tādu pussiltu ūdeni, mazgāties, cik ilgi jāpatecina, teiksim, ūdens? Nevajadzētu katru dienu nodarboties ar ūdens tecināšanu. Ja cilvēks ir bijis atvaļinājumā mēnesi vai komandējumā, ūdens nav aiztikts, varbūt ilgāk laiks šis siltais ūdens. Jā, tad būtu varbūt jēga patecināt ilgāk šo te ūdeni, kas ir sastāvējies. Bet ja dienā tiek lietot šis ūdens un tā temperatūra, nu, ir piemēram kopējā Rīgas ūdensvada temperatūra, tad lielam riskam nevajadzētu būt. Par politisko dimensiju, par to, kā pašlaik nu, diezgan jau smagā procesā valdības deklarācija tapusi, varētu šīs nedēļas beigās sasniegt finišu taisnu, vismaz tā tiek iezīmēts, un nākamās nedēļas sākumā varbūt arī sagaidīsim balsojumu par jauno valdību. Par šo dokumentu turpmākajai valsts dzīvei pārvaldībai un konkrēti par nozari, arī ko jūs pārstāvat par veselības aprūpi. Vērtējums par to veselības sadaļu, cik daudz jūs no tās esat iepazinis un vai tur kaut kāds priekšstats ir par to, cik tad problēmām, kas ir akūtas, tiešām ir pienācīgi pievērsta uzmanība? Jā, man ir bijusi iespēja izlasīt pēdējo versiju šai valdības deklarācijai. Un, nu, jāsaka, dokuments atbilst savam nosaukumam deklarācija, tātad ir vispārējie virzieni, kas kopumā vērtējumi šie virzieni ir labi, un virzieni ir vairums, un droši vien, iespējams, vienmēr kādu varbūt papildināt ir nosaukt šie, no šī viedokļa, bet tālāk jau viss ir atkarīgs kādu saturu šiem virzienam konkrēti, kādas darbības, kādi indikātori, kādi sasniedzamie mērķi, ko valdība gribētu izdarīt. Un, protams, tam ir jābūt sasaistēji ar resursiem, gan ar cilvēku resursiem, finanšu resursiem, un tas ir tas priekš sabiedrības veselības riska faktors, ja varbūt otrādi, profilaktiskais un veicināšais faktors, kuram šobrīd nu, visi profesionāļi ar lielām bažām pievērš uzmanību. Tajā dokumentā, ko es redzēju nu, vakar Dombura vadītajā šovā, tiešais šovā, gan noskaidrojās, ka teikums, ka veselības aprūpe būs pieejama tikai tiem, kas gūst ienākums Latvijā. Nu, ka tas ir neveiksmīgi formulējums, tā īsti nav domāts, bet tiešām, ja šādas formulējumi paliek deklarācija, tas rada ļoti, ļoti liels bažas. Nu, ko mēs, protams, sakojam līdzi. Politiķi vēl soli, ka būs jau daudz detalizētāks rīcības plāns, no kura tad arī varēšot izdarīt secinājumus. Kādi būs tie darbi, ko viņi ir apņēmušies darīt? Bet pagaidām es saprotu, no jūs teiktā, ka tās iespējas ir krietni mazāk iezīmētas par vēlmēm, kuras vienmēr ir daudz un dažādas. Un par iespējas nu, politiķi saka, ka deklarācijas uzdevums ir vairāk iezīmēt šos kopējos virzienus un tad nāk tas rīcības plāns, kur ir konkrētība. Nu, cerēsim, ka tai nākamajai patiešām tas segums tam labajām vēlmēm, kas ir deklarācija.